Ar sporta kompleksa Zemgale svinīgo atklāšanu 2001. Gadā iesākās jauns posms Jelgavas sporta dzīvē. Ledus halle jelgavniekiem piedāvā dažādas jaunas iespējas kulītas halles tapšanas brīdim Liedza siltās ziemas un šādu celtņu neesamība. Pateicoties šai hallē Jelgavā ir atzimis un nostiprinājies tāds sporta veids kā hokejs. Mēs sākam ar pašiem mazākiem bērniņiem. Es pat nebaidos teikt līdz pensijas vecumu gadiem, jo sākot no 4-5 gadiem šeit sāk mācīties slidot, un mums ir veterānu turnīrs, kur piedalās cilvēki, kam jau ir pār pa 60 gadiem. Tas mazais bērniņš sāk trenēties 6 gados, 7, 8, 9, līdz pat 18, un tad ir iespēja tālāk spēlēt virslīgā, kur jau, tieksim tā, kad plašāka lauka pavarās. Strādājam tagad diezgan rūpīgi pie šīs virslīga komandas noslīpēšanas. Šīs sezonas jaunums virslīgas nosaukumā parādījušies jauni burti LLU. Un tas ir tikai loģiski, ka tā dēvētajā studentu galvaspilsētā Jelgavā arī Latvijas lauksaimniecības universitātes studenti spodrina pilsētas universitātes un hokeja komandas vārdu virslīgā. Ļoti lielu palīdzību mums sniedz Jelgavas pilsētas dome. Tāpat atbalstu sniedz arī uzņēmēji un zemnieku saimniecības. No darba brīvajā laikā jelgavnieki aktīvi darbojās arī amatieru hokeja līgā, taču Jelgavas ledushāle paver plašas iespējas arī citiem sporta veidiem. Ja ir ledus, tad ir bez hokeja arī ir daislidošana. Kērlings, šeit arī mājas ir Latvijas izlases staihokeja komandai. Jelgavas ledus hallē notiek regulāras spēles, ir dažādi veiksmīgi sadarbības projekti, kā labs piemērs sadarbībai, kas turpināsies ir Amerikas sportistu viesošanās un spēle ar virslīgas komandu šovasar. Šeit ir piemērota vieta sportošanai un sava sportiskā gara apliecināšanai, kā arī relaksācijai. Šeit ir ledus arēna, āra sporta laukumi, tenisa korti, viesnīca, konferenču zāle, kafejnīcas, bowlings un skateparks. Jelgavas ledus sporta skolai nozīmīgs uzdevums sagatavot audzēkņus iespējami optimālajam sportiskās meistarības un teorētisko zināšanu līmenim. 2012. 2013. Mācību gadā slidot prasmes hallē apgūst turpat tūkstotis pirmskolas un pirmās klases audzēkņi. 13 dažāda vecuma grupās gan uz ledus, gan tā saucamajos sausajos treniņos trenējas U10, U12, U14, U16, U18 un U20 grupu audzēkņi.